Re, viss ēters ir te! Juris Kronbergs saņēmis vairākus nozīmīgus Latvijas un Zviedrijas apbalvojumus par ieguldījumu labu valstu literatūras attīstībā. Viens no Jura Kronberga lielākajiem ieguldījumiem ir Vismas Belševicas darbu popularizēšana Zviedrijā, kura vairākas reizes ir izvirzīta Nobela miera prēmijai literatūrā. Viņš arī vairāk nekā 10 dzejoļu krājuma autors. Dzeja un māksla būtībā rodas no iekšējas vajadzības. Man sen apakaļ teica kolēģis Rihards Rīzinieks, es toreiz biju jauns dzejnieks, un viņš teica, atceries, ka tieši tas, ko tu vari pateikt, tieši no sava leņķa un pieredzes, to nevar neviens cits. Un tā doma man tad iesēdās un man likās ļoti pareizi. Par godu dzejnieku un tulkotāja Jura Kronberga apaļajai jubilejai rīkotajā izstādē apskatāmi Nacionālās bibliotekas krājumu materiāli, kas raksturo literāta plašo un daudzpusīgo ieguldījumu Latvijas kultūrā – grāmatas, CD ieraksti, vinila skaņu plates un periodiskie izdevumi. 77. Gadā Rīgā komiteja kultūras sakariem rīkoja tādu pasākumu, lai trimdas latviešu jaunieši brauktu uz padomi Latvijas galvaspilsētu Rīgu un iepazītos ar šajienas kultūru. No Jura Kronberga stāstiem par šo laiku man ļoti patīk divi. Viens ir par to, kā visi šī rietumu latviešu jauniešu kompānija autobusā brauc pa Ļeņina, tagadējā brīvības ieoga ar Ļeņina piemenekli, un Juris Kronberga saka, vai tas ir tas slavenais prezidents Kārlis Ulmanis? Un tad vēl viena epizode man ļoti patika, ka toreizējie organizātori un čekas funkcionāri bija prasījuši Jurim Kronbergam, ko jūs varētu darīt šajā nedēļas nogalē. Viņš bija teicis, es varētu noīrēt mašīnu, aizbraukt uz Liepāju un nedaudz pafotografēt. Jura Kronberga devums latviešu literatūrā Nacionālajā bibliotekā apskatāms veselu mēnesi līdz 9. septembrim. Bet jau šīs nedēļas nogalē atvēršanas svētkus piedzīvos dzejnieka jaunākā grāmata. Uz balkona, bet ja visu laiku. Andris Gross, Andris Sarma, Latvijas televīzija.